Aha, B ir kruspunkts ar Y asi, vai ne? Un cik ir šeit kruspunkts ar Y asi? Vēlreiz? Mazais R. Šeit ir, šis ir tas mazais rādījus. Šai gadījumā B mums ir mazais rādījus, precīzi. Lai dabūtu to K, mums te būs mazliet sarežģītāk. Kāpēc? Tāpēc, ka mums arī idejiski, mēs papildināsim šeit, novalkam perpendikulu pret to apakšējo rādījusu. Un vai jūs piekrīt, ka šis leņķītis, kas te veidojas, te ir taisleņ trīstūrs, es apzīmēšu ar alfu, tas īstenībā ir tas pats, kas būtu ar X asi. Varam piekrist? Un kāpēc, starp citu? Jā, tas būs tas tangents, bet kāpēc? Jā, tātad šitas ir paralēls X asī, ne? Tātad tie sanāk principā kāpšu leņķi, kas ir vienādi. Tātad tagad mēģināsim atkal saprast, ka tas K ir tangents alfa, tikai mēģināsim saprast, kas tā ir trīstūrīte, tagad ir pretkatete un kas ir piekatete. Sāksim ar piekateti, apakšējo, kas būs apakšā? H, visi piekrīt, ne? Tas ir šī katete, kas ir garumā K. Nu, maķinīt grūtāk ir ar pretkateti. Kā mēs to nogrieznīt varam izteikt? Lielais R, vai ne? Lielais nogrieznīts, mīnus šis mazais nogrieznīts būs tā. Lielais R, mīnus mazais R. Bet arī šeit viņi visi ir konstanti. Ja? Tad mūsu gala versija tajai funkcijai ir R mīnus R dalīts uz H reiz X plus, un tātad B vietā ir mazais R. Šī ir mūsu tā funkcija, ko mēs liekam pilnajā kvadrātā. Ceru, ka saprotam, robežas atkal 0H, bet tagad šeit tajās iekavās mēs liksim visu šo celsim kvadratā. Ja? Y kvadratā dx, tā ir rotācijas ķermeņa tilpuma formula. Nu, došu atkal pāris minūtes paši, tomēr. Tur ir vairāk varianti. Viens ir ar ienešanu zem diferenciāļa, viens ir taisīt vērtvaļā iekavas kā pilno kvadrātu. Es gan iesaku ar nešanu zem diferenciāļa. Arī padot atpakaļ arī man. Paldies. Jo kas tagad sanāk? Nu, vēl ļaušu pašiem padomāt. Nu, principā liekam visu šo iekšējo funkciju zem diferenciāļu un domājam, ko mēs esam nepareizi izdarījuši. Jeb kas būtu diferenciāls no šī domājuma tādā veidā. Zinot, ka tas R mīnus R dalīts uz H ir konstants lielums, un arī tas mazais R atsevišķais saskaitāmais arī ir konstants lielums. Dalīts uz H, kas ir... Jā, jo atvesinot šo, vai ne, diferencējot, šitas mums kā konstants saskaitāmais pazudīs. Konstanta reiz x atvesinājums ir 1, tad mums nāktu klāt šis kā reizinātais. Pareizi te saka, ka aha, tātad, lai tiktu vaļā no viņa reizinām ar apgriezto. Tad vispirms es ienesīšu, darīsim pakāpeniski. Šito visu norakstam. Plus mazais R, un zem diferenciāli nesam tieši šo pašu. Tieši šo pašu. Tieši šo pašu. Un jau izrunājām, ka šito atvesinot, mums sanāktu reizinātājs R minus R dalīts uz H. Tātad mums ar viņu, ar viņa apgriezto jāpareizina, tātad ar H dalīts uz R mīnus R. H dalīts uz R mīnus R. Šitais tikai kvadrātika aizmirsu. Un tagad mums īstenībā ir formuliņa. U kvadratā du, ja mēs galvā saprotam, ka tas ir U, U kvadratā du. Integrējam. Nu, un to H dalīts uz R mīnus R mēs varam kā konstanti, protams, nes priekšā. Tad priekšā sanāks pi H dalīts uz R mīnus R. Šis ten pi
Reizināts ar šo, dalīts ar šo. Pi h dalīts uz r mīnus r. Nu un šeit principā varam jau integrēt. Ja? Viena trešdaļa. Un tas viss, tas u kāpināts trešajā pakāpē. X plus r kāpināts trešajā pakāpē. Un liekam robežas no 0 līdz h. Šeit vienīgā laikam atšķirība, ka 0 mums nevajag atmest, mums būs jāliek arī otra robeža. Jo, okei, ja x ir 0, šitas pazūd, bet šitas jau nepazūdīs, ne? Kā konstants lielums. Nu, liekam iekšā, tad x vietā liekam h. Vispirms. Un mēģinam vienkāršot. Es to vienu trešdaļu, protams, nesīšu pašā priekšā. Viena trešdaļa pi h dalīts uz r mīnus r būs priekšā. Tagad liekot h vietā, x vietā h, man kas sanāk? R mīnus r dalīts uz h reiz x vietā liekam h plus r. Pareiz? Nezinu, kurā vietā beigās? Nē, vienkārši R, kur tu dabūji divus R. Un tagad tas viss jāceļ kubā, jo mums ir kubs. Mēs šobrīd vienkārši H vietā, X vietā ielikām H. Liekam augšējo robežu. Liekam iekšā X vietā H, sanāk tas pats tikai X vietā H. Un tas viss cauc kubā. Mīnus, tikai tad taisam arī otru iekavu. Nu, tāpēc, ka šis koeficients attieksies uz abām. Otrajā gan būs vieglāk. Tad, kad mēs liekam 0, mums šitā daļa pazudīs. 0 reiz kaut kas. Un paliks vienkārši r. Tad mīnus r kubā. Un lielā iekava ciet. Tagad gan ir jādomā, kas nu tur vienkāršojas. Tur salīdzinoši daudz, kas vienkāršojas. Kas ir pirmā lieta, kas vienkāršojas? H kā reizinātāji. Šitas saucējs pazudīs, te vienkārši stāv kas tagad? R mīnus mazais R plus mazais R. Atkal noīsnās šitie. Principā viss, te jau ļoti daudz, kas ir noīsnājies. Pārakstam tas, kas bija priekšā. Un kas tagad paliek īsnībā man lielajās iekavās? Nu, tad tikai secīgi R kubā, ne, lielais R kubā, vispārējais ir doīsnājies, mīnus mazais R kubā. Aha, tur ir kubu atņemšanas formula, tad A mīnus B, jeb R mīnus R, un es ceru, ka saprotam, ka tas noīsnāsies, ne? Nu, pirms pēdējo pārēju. Pastamies skolas formula lapiņā. Tātad mums ir r mīnus r, un tad tur nāk līdzīgi kā kvadrāts, tad summas kvadrāts, bet bez divkāršotā. R kvadratā plus r, r plus mazais r kvadratā. Un pēdējā lieta, kas jāizdara. Vēlreiz? R mīnus r kā reizinātāji noīsinās, jā, šeit. Un ja mēs salīdzinātu, man jau vairs nav. Bet es ceru, ka jums ir tāda pati formula, kā bija sākotnējā, ne? Ieguvā. Labi, un pēdējā. Tāda specifiskā lode. Lode arī mums ir rotācijas ķermenis. Tad paņemsim vēl par lodi un tad iesim pauzīte. Un tad būs vairāki piemēri pašiem jums. Bet jau ar konkrētām funkcijām, ja te ir. Te ir tādi tīri, tādi zināmi geometriski objekti. Lodes tilpums. Uzrakstīšu uzreiz, ar ko tas ir vienāds.
ja jūs skatītos formulu lapiņā, 4 trešdaļas pi r kubā. Pi r kubā. Arī šeit mēģināsim viņu uzzīmēt un saprast, kas tad šajā gadījumā ir tā y funkcija. Starp citu, ja es saku jums riņķa līnijas vienādojums, mums ir par, ar jums bijis kaut kas tāds? Pieņemam, ka jūs neziniet, ka jūs neziniet, tad tās būs vieglāk. Okay. Tad nu ne atgādināšu, bet tad informēšu. Bet varbūt, ja es uzrakstīšu, jūs būsiet redzējuši. Nav? No? Ok. Wow. Mēs tam pārķekās. Jo vidusskolas kurs arī tas nav. Ok. Labi. Lūdzu, nē, ņemsim. Kas šajā gadījumā ir? Tad zīmējam lodi tā, ka viņa ir sekojoši. Tad zīmējam riņķa līniju. Bet vispār, kas ir riņķa līnija, taču ir zināt. Nu, ir bijis tāds ģeometrisks objekts. Riņķa līnija. Tik daudz kā uzzīmē. Ar cirkulu taču jūs kurā klasē tur. Tu patrīci neesi, man kameru. Viss kārtībā. Tad uzzīmējam riņķa līniju ar centru punktā O. Un tad, lai uztaisītu viņu telpisku, idejas, kas notiks? Šitas pusloks rotē ap x asi. Ja? Un es te uzzīmēšu tādu... Šitādu ten, lai es saprotams. Un, kā es jau teicu, principā mums riņķa līnijas vienādojums ir šāds ten. Jā, tas tagad būsiet informēti, ka tāds ir riņķa līnijas vienādojums. Tad mums atkal, kas mums ir? Mums principā tā funkcija y, kur mēs celsim kvadratā. Vai piekrītat, ka tā īstenībā ir šī nu, veidule? Vai ne? Ja viņa rotētu apkārt, mums veidu, ap x asi mums veidotos bumba. Tad mums tagad ir jānoskaidro, kāda ir šī y funkcija. Bet, principā, tā ir riņķa līnijas daļa. Ne? Tātad, no riņķa līnijas vienādojuma, ko mēs šeit varam izteikt? Mēs varam izteikt y kvadratā. Piekrītam? Ar ko būs vienāds y kvadratā šeit? Radius kvadratā mīnus mainīgais x kvadratā. Nu, bet mums jau tajā integrālī tieši arī iet y kvadrāts. Ne? Tātad mums nav te jāizsaka y kā kvadrāts, un tad jāceļ kvadratā. Mēs uzreiz šo varam izmantot tajā vispārīgajā formuliņā ar integrāli. Liekam iekšā un atkal integrējam. Šitā būs, integrāls būs daudz vienkāršāks nekā konusiem. Nu, itsevišķi nošķeltajiem, ja, kur sanāca diezgan pagari. Es negribētu teikt, ka ļoti grūti, bet gari tad sanāca. Kāda, ļoti labs jautājums, kāda būs robeža? Cik ir šeit uz x-as? Mīnus cik? Nu jā, mīnus rādījus. Un šitien būs plus rādījus. Ļoti labi. Mīnus r līdz r. Un es uzreiz likšu iet. R kvadrāts mīnus x kvadrāts. Ja, dx. Nu, tālāk tehnikas jautājums, tiekam paši. Varēs? Kāpēc es necēlu visu kvadratā? Bet viņš jau ir izteikts y kvadrāts. Jūs varējāt, protams, no teijens izteikt y ir kvadrāts, saka, no šī. Tad likt iekšā, bet jums tāpat tā kvadrāts, saka, pazudīs. Tāpēc ārtāk ir uzreiz likt iekšā. Te var izmantot, starp citu, vienu integrāļu īpašību, jo šitā funkcija
Jūs piekritīsiet, ka viņa ir pāra funkcija. Ir simetriska pret Y asi. Un pāra funkcijā mums bija tāda īpašība, arī lai izmantot kādu īpašībām, ka ja mums bija no mīnus A līdz A, tad īstenībā mēs varam ņemt tikai no nulles līdz A, jo abi tie tilpumi, piekritīsiet, ka tilpums šai pusē un tilpums tai pusē būs vienādi, jo simetriska ķermenis. Tāpēc to var uzrakstīt kā divkāršotu no nulles līdz A. Ja? Šitāda mums bija īpašība pie pāra funkcija, pie noteiktā integrāļa, tur bija daudzas īpašības, un viena no tām bija šī, kuru mēs noteikti ar jums ņēmām. Nepāra funkcijām šeit savukārt bija, ka ir vienāds ar nulli. Ja? Tāpēc, ka viens sanāk pozitīvs, viens negatīvs, viņi tad noīsinās. Tad šeit arī izmantojam to. Ja? Izmantojam to. Tie, kas tiek līdz atbildē, principā var iet pauzīt, ja tiek līdz atbildē. Ļoti arī precīzi mēs būsim beiguši. Protams, sadalām katru atsevišķu, vai ne? Tur ir pa vidu mīnus zīmīte, tad varam katru atsevišķu, tikai 2pi katram nāks kā rēzinātājs. Ja? Jā, par pāru un nepāru arī abus divus varam izmantot. Tad priekšā 2pi, un tagad mums ir no nulles līdz r. Ja a šajā gadījumā ir r, tad no nulles līdz r. Tikai iekaviņās, r kvadrāts minus x. Un varam vaļā iekaust, tad kad uztaisam divus integrāļus. Jā, Un tagad r kvadrāts mums ir konstants, jo rādījus ir konstants lielums. Jā, un vienkārši kad integrāls dx. Otram savukārt x kvadratā. Sanāca tiešām, jā? Nē, es jāstu nākstu, jo mums laikums.